Un tā, mīļie draugi, mēs kā te jau reiz tiekamies mūsu meditācijas vakarā un turpināsim mūsu ceļu cauri Jēzus kalna runas pirmajiem teikumiem, ievadu vārdiem, kuros, kā mēs runājām, Jēzus iezīmē noteiktu attieksmi pret dzīvi. Caur dažiem īsiem izteikumiem viņš runā par tādu attieksmi, ar kādu mēs varētu dzīvot un viens pret otru attiekties, kur šī attieksme palīdzētu mums satvert to labo, ko dzīve mums dod svētību, kas mums ir apkārt, un kas palīdzētu mums arī šo svētību savukārt dot un līdzdalīt ar citiem. Un pagājušajā reizē mēs runājām par lēnprātību, par šo attieksmi, kura māca mums nesteigties ar kādiem gataviem spriedumiem un tiesāšanu. Bet šodien tātad jūsu priekšā ir nākamais šis garīgais bauslis un vienlaiks lielais apsolījums, kas izteikts tādā ļoti zīmīgā, svarīgā veidā. Laimīgi ir izsalkušie un izslāpušie pēc taisnības, jo Dievs viņiem pa pilnam to dos. Laimīgi ir izsalkušie un izslāpušie pēc taisnības, jo Dievs viņiem pa pilnam to dos. Es šajā gadījumā lietoju tātad jauno Bībeles tulkojumu, un kā mēs tūdaļ runāsim, tur ir viena interesanta nianse, kāpēc es to īpaši pieminu. Bet tātad vispirms dažas piebildes tekstuālas piezīmes. Šeit ir lietoti īstenībā diezgan vienkārši un bieži Bībelē atrodami vārdi, tātad laimīgi, nu par to mēs esam jau daudzreiz runājuši, izsalkušie un izslāpušie. Tie ir vārdi, kas vārda burtiskā nozīmē tiešām to arī pasaka, ko mēs latviskais tulkojums saka mums priekšā. Tātad to stāvokli, kad tevī ir kaut kāda dziļa tiekšanās pēc kaut kā. Proti, noteiksim, tad, kad tu esi izsalcis vai izslāpis, tad bieži vien tu ne par ko citu neesi spējīgs domāt. Tātad patiešām tevī ir šī dziļā vajadzība, kurai tu nespēji pat īsti pretī turēties. Un jūs zināt, ka vecajā derībā tieši šis izsalkums un slāpes tika diezgan bieži īstenībā izmantots kā tāda līdzība attiecībā uz cilvēka garīgajām ilgām, proti kā briedis tur brēc pēc ūdens upēm, tā mana dvēsele brēc pēc tā kunga, vai piemēram Jesajas grāmatas 55. Nodaļā sākumā, tiek taisni runāts par to, ka mums, kas esam izsalkuši, ir iespēja nākt pie Dieva un šo savu izsalkumu remdēt. Bet tātad tas bija vārdi, tie ir vārdi, kuri raksturo katram cilvēkam pazīstamo šo kāri ilgošanos pēc kaut kā, ko, ja tu ne to neesi dabūjis, tad tas tevī rada ļoti lielu diskomfortu un lietu lielu problēmu. Bet tātad tas tiek sasaistīts ar šo vārdu taisnība vai taisnīgums. Un tas ir interesants vārds, jo, kā mēs arī runāsim, tātad tas runā par mūsu vēlreiz attieksmi, un šai gadījumā būt taisnīgam vai taisnam. Tas ir jēdziens, kas Bībelē visupirms nozīmē to, ka mēs esam tādi, kādiem mums vajadzētu būt, saskaņā ar kaut kādu sākotnējo varbūt ieceri vai mērķi, kam mēs esam radīti. Bet tas ir arī vārds, kas raksturo, zinām, attieksmi pret citiem, tajā ziņā, ka mēs dodam katram to, kas viņam pienāks. Tas ir viens veids, kā gan Bībelē mēs to atrodam, gan arī vēlāk kristīgajā teoloģijā tika definēts šis taisnīgums, taisnīguma jēdziens, proti taisnīgam būt, tas nozīmē, ka tu katram dodi to, kas viņam pienāks. Tātad tu esi tātad redzīgs iepratī otram cilvēkam situācijai un tu adekvāti spēji uz to reaģēt. Interesantas latīniskais vārds ir justiciam, justīcija, tātad ļoti izteikti tiesvedības, tiesiskās sistēmas jēdziens. Un savukārt ebreju valodas atbilstošais vārds ir cedek, kas nozīmē nu, tādu, īstu, patiesu, godīgu cilvēku un cilvēka dzīvi. Cedeks, tātad tas ir, kurš ir taisnais. Un ja jūs varat saprast šo vārdu, tātad tāds, kurš savā dzīvē parāda tādu patiesu, godīgu, integrētu attieksmi.
Un kas ir interesanti, tātad tie, kas ir izsalkuši pēc šīs taisnības, tie ir laimīgi tāpēc, ka Dievs viņiem pa pilnam to dos. Un kā es teicu, šeit jaunais Bībeles tulkojums iet ļoti tālu, lai mums tā palīdzētu pareizi saprast šos vārdus, jo vārds Dievs oriģināli tekstā nav atrodams. Tur ir lietots vienkārši viens šis vārds hortazo, kas ir cēlies no savukārt vārda hortos, kas nozīmē ganības, un hortazo nozīmē ganīties ganībās. Un tas ir tā, ka tu lopus izdzen ganībās, tad viņi ēd un ēd, cik viņi grib. Vai, piemēram, ja teiksim, viņi ir izslāpuši, tad tu viņus atved pie ūdens, un tad viņi dzer, un dzer, cik vien viņiem lien iekšā, viņi ir pilnībā pāēduši. Un tas ir šis vārds, kas tur ir lietots, tātad, un tādā burtiskā tulkojumā tātad tas nozīmētu, svētīgi ir tie, kas šobrīd ir izsalkuši, izslāpuši pēc šīs taisnības vai taisnīguma, jo viņi dabūs šo sāta sajūtu. Viņi piedzīvos to, ka viņi ir pilni piepildīti. Tas, vēlreiz tas hortazo, ir ne tikai ēst, bet tas ir tā, nu tā, ka tu sajūties, ka ir gana. Tu esi pieēdies, tu esi pilns, tā, ka vairāk tev nekāda trūkuma un izsalkuma nav. Tādi ir šie vārdi. Un līdz ar to jāmēģina saprast, kas ir tas princips, kuru mēs šeit varam ieraudzīt, ko tad Kristus mums ar to visu grib pateikt. Un man šeit ir jāpaskaidro droši vien dažas lietas. Tā pirmā lieta ir vēlreiz par šo vārdu taisnīgums. Jo tas, kā mēs esam to arī kādās lekcijās pieminējuši, ir absolūti centrāls vārds Bībeles valodā un lietojumā. Ir tīpaši jau no vecajā derībā. Un tas iemesls tam ir ļoti vienkāršs, proti visi vecās derības pravieši mācīja vienu ļoti, manuprāt, aktuālu tēmu un lietu. Viņi sacīja, ka visu harmonisko, tai skaitā arī mīlestības pilno attiecību pamatā ir taisnīgums. Jūs esat no manis dzirdējuši, ka Dievs ir pamatā žēlsirdīgs, un ar taisnīgumu viņš šo žēlsirdību kaut kā mazliet ierobežo, lai padarītu redzamu savu attieksmi un lai mācītu mūs savā starpā sadzīvot un būt spējīgiem saprast vienam otru. Bet mums ir jāsaprot viena lieta. Mēs dzīvojam pasaulē, kurā mēs bieži vien daram viens otram pāri, mēs ļoti smalkos veidos pamanām viens otru izmantot, pamanāmies. Mēs spējam fantastiski rafinētos veidos viens otru ievainot, izliekoties pie tam par labiem un visādā citādā ziņā foršiem cilvēkiem. Un tāpēc šis interesantais uzstādījums bija tāds, ka pirms mēs varam runāt par taisnīgumu tādā nozīmē, ka teiksim, nu, kas būtu pareizi jādara, pirms mēs varam runāt par mīlestību, žēlastību, attiecību, piepildījumu, Tas pirmais un galvenais nosacījums ir, ka mēs viens otru redzam, cienam, respektējam, un šādā nozīmē mēs mācamies, nav cita vārda būt taisnīgi tādā ziņā, ka redzēt to, kas ar citiem cilvēkiem notiek. Harmonisku attiecību pamatā ir, ka tu vispirms respektē otru cilvēku. Ka tu saproti, ka otrs cilvēks ir ar savām sajūtām, savām vēlmēm, ar visu to, kas viņā notiek, un tu mācies būt uzmanīgs, piesardzīgs un vērīgs pret otru cilvēku. Ja? Nu, ja jūs gribat tādu ļoti aktuālu tēmu to pārnesot, tad, piemēram, ja mēs redzam, ka pasaulē ir ļoti daudz šobrīd problēmas, ar to, ka cilvēki ir spiesti pamest savas mājas, doties bēgļu gaitās, un savukārt citi cilvēki nespēja vien saprast, vai pieņemt, kā rīkoties šajā situācijā, kur gandrīz katrs risinājums liekas ļoti nepareizs. Tad, lai jūs saprastu, par ko jūs runāju, bēgļu problēmu nevar atrisināt ar segām, ar bezmaksas ēdieniem, ar to, ka mēs uzslējam teltis. Ja mums tas ir jādara, tanī brīdī, kad cilvēks ir bez ēdiena, bez pajumtas,
kad viņš ir atnācis un patiešām glābjas no briesmām. Bet mums ir jāsaprot, ka vienīgais veids, kā var šo problēmu būtiski risināt, ir, ja mēs uzdodam jautājumus, kas tur īstenībā notiek, kas tās ir par šausmām vai netaisnībām vai briesmām, kam pasauli iet cauri, un ko mēs varam darīt, lai šos te pamata cēloņus kaut kādā līmenī mainītu. Par šo lietu vecās derības pravieši nemitīgi runāja, kā bagātajiem patīk atmest nabagiem ubagu dāvanas, un viņi domā, ka tādā veidā viņi kaut ko atrisina. Bet patiesībā viņi viņus padara par vēl lielākiem ubagiem un īstenībā neko neatrisina. Tāpēc, ka tas īstais risinājums ir jautājums par taisnīgumu. Tas jautājums ir par to, ka mēs redzam viens otru, respektējam viens otru, ka mēs saprotam, ka otram cilvēkam ir jādod telpa dzīvot. Un ja mēs viņam to telpu nedodam un tās iespējas nedodam, tad nebrīdnīsimies, ka ar laiku viņš kļūst agresīvs un mums par nastu. Un šo lietu, draugi, tiešām vērts atcerēties, jo mēs mūsdienās šeit Eiropā bieži vien runājam par to mīlestību un tādu cilvēcību, kas ir absolūti svarīga lieta, bet te pašā laikā šis taisnīguma princips. Un tāpēc šie vecās derības cilvēki, pravieši, gudrie, manuprāt, cilvēki mācīja šo vienu lietu, ka tikai tad, ja tu esi gatavs īsteno taisnību, uzlūkot otru cilvēku kā sev līdzvērtīgu, tikai tad tu vari sākt cerēt, izveidot attiecības, kuras ir gandarījuma pilnas. Nevar uzcelt mīlošas attiecības uz netaisnības bāzes. Ja? Tātad no vienas puses dievišķajā būtībā žēlastība un mīlestība ir primāra, un taisnība rodas tur, kur mēs esam savā starpā netaisnīgi, kur mēs viens otram daram pāri, tur Dievs piebremzē un atjauno taisnību. Bet cilvēciskajās attiecībās taisnība ir primārs nosacījums. Tāpēc, piemēram, jūs varat lasīt pie dažiem interesantiem jūdu rabīniem, kuri ļoti uzsvērs, ka zelta bauslas proti nedari otram to, ko tu negribi, lai darītu tev, ir jāformulē tieši negatīvā nozīmē. Nevis kā vienā no evaņģēlijiem tas ir pārformulēts pozitīvi, visu, ko jūs gribat, lai cilvēki jums dara, to dariet jūs viņiem, bet ka tas sākotnējais bauslas, ko arī Jēzus vienā vietā tieši tāpat arī citē, ir tieši tas negatīvais bauslas, ko tu negribi, lai kāds dara tev, to nedara citam. Tas primārais princips ir respektēt otru, jo pat tava mīlestība var būt fantastiski smalks veids, kā tam otram cilvēkam iet virsū ar savām interesēm, ar to, ka es tagad tev darīšu to, ko es gribu, lai tu man dari. Un līdz ar to jūs saprotat, kas tur notiek, vai ne, ka es faktiski jau zinu, ko es gribu dabūt no tevis, un es piesedzu to ar mīlestību, un es tagad tevi tā mīlēšu, lai tu mīlētu mani. Un tad mēs saprotam, ka mēs gribam jau sarauties bieži vien no tā. Taisnība, kā mācīšanās cienīt, respektēt otru cilvēku. Kā gatavība pamanīt, ka otrs iespējams šobrīd atrodas vājā pozīcijā un mācīties tieši tur, kur tas otrs cilvēks šobrīd ir tajā vājā pozīcijā, mācīties viņu atbalstīt. Un tas gandrīz vienmēr nozīmēs, ka visiem nāksies mazlietiņ tā kā pārkārtoties, mazliet pierauties savās ambīcijās, lai dotu telpu tam, kas varbūt līdz šim ir bijis kaut kādā ziņā apspiests un kaut kādā ziņā viņam šī telpa nav bijusi. Es gribu būt arī kritisks mazliet pret baznīcu un pret sevi, tādā nozīmē, ka šo taisnīguma principu mēs bieži vien aizmirstam. Un mēs viņu aizstājam ar kaut ko pavisam citu. Un proti mēs izveidojam kaut kādas tādas gatavas sistēmas, piemēram, nu nezinu, kaut kādas sabiedrības uzbūves modeli, kurā katram cilvēkam ir ierādīta viņa vieta. Vīriešiem ir viņa pienākumu un uzdevumi, sievietēm ir viņu pienākumu un uzdevumi, kungiem ir viņu pienākumu un uzdevumi, kalpiem ir viņu pienākumu un uzdevumi. Un mēs varam, protams, arī Bībelē atrast to, ka Bībele, nu, jā, viņa ir rakstīta un tapusi reālā dzīvē, un līdz ar to tur bieži vien šīs tas hēmas ir kaut kur fonā redzamas, un mēs varam sacīt, nu, redziet. Taisnīgums nozīmē, ka mēs uzveidojam vien tādu dzelžainu sistēmu, kas mums liekas pareizi. Un tad mēs visus spiežam ar varu šajā sistēmā ierakstīties. Un ja kāds
nepakļaujušai sistēmai, tad mēs viņu esam gatavi represēt un dažādā veidā atstumt. Bet mums ir jāsaprot viena lieta, ka vecās derības pravieši būtu pirmie, kas sacītu, ka mēs esam šajā gadījumā pārpratuši kaut ko. Jo taisnīgums nenozīmē, ka mēs esam izveidojuši sistēmu un vienkārši dzelžaini pie viņas turamies. Taisnīgums nozīmē šo nepārtraukto, nemitīgo vēlēšanos citam citu sadzirdēt. Saprotot, ka mēs dzīvojam reālā, komplicētā pasaulē, kurā ļoti bieži mēs, mēģinot izdarīt kaut ko labu vienā veidā, radam kaut kādus blakus efektus un radam problēmas kaut kādā citā līmenī un citā veidā. Tāpēc taisnīgums ir nemitīgs process. Taisnīgums nozīmē, ka tu esi gatavs no vienas puses, protams, respektēt cita cilvēka tiesības tik tālu, cik mēs esam par viņām vienojušies. Bet tu esi gatavs arī, zin, uzklausīt kādu, kas saka, bet zini, vēl ar vienu nav līdz galam labi. Un īstenībā es šajā sistēmā nejūtos līdz galam dzirdēts. Visur tur, kur mēs gribam šo balsi apklusināt, mēs esam pārvērtušies no tādas pravietiskas ticības, kur seko Dieva aicinājumam iet uz priekšu un veidot šo pasauli par vietu, kur mēs visi varam labāk justies un dzīvot, mēs esam kļuvuši par ideoloģiju, kura aizstāv to esošo stāvokli, kas vienmēr kādiem būs izdevīgs un kādiem citiem, protams, nē. Un tiem, kuriem tas būs izdevīgs, viņiem vienmēr liksies, ka jebkuras izmaiņas šajā gatavajā sistēmā, pie kuras es esmu pieredzis, un kur man ir ērti, un kur es labi saprotu, kā viņi darbojas, jebkura šādas izmaiņas ir vienkārši posts. Tas vienkārši ir sabrukums un pasauli iet uz galu. Un jebkurš cilvēks, kas māca, ka kaut kas tur ir jāmēģina uzdot vispār kaut kādu jautājumu, tas viss ir no ļaunā. Un savukārt kādiem citiem, protams, liksies, ka tieši tas, ka mēs neesam gatavi vairs runāt, bet mēs vienkārši esam uztaisījuši gatavu dzelžainu ideoloģiju, ir mūsu vislielākā problēma. Un tad jūs sākat saprast, mīļie draugi, kāpēc šeit ir lietoti šie vārdi izsalkums un slāpes pēc taisnības. Izsalkums un slāpes pēc taisnības. Tas nav runa par to, ka es tagad, kā lai jums pasaka, ka es tagad mēģinātu savas tiesības citiem uzspiest. Bet runa ir tieši par šo gatavību saprast, ka mēs varam sadzīvot savā starpā un tikt līdz tai mīlestībai, kas ir mūsu mērķis šīm harmoniskajām attiecībām. Tikai tad, ja mēs viens otru dzirdam, respektējam un esam gatavi šīs sadzirdēšanas dēļ arī kaut kādus konkrētus solīšus spert, lai otrs cilvēks justos paņemts līdzi, iekļauts šajā lielajā kopībā. Tāpēc man liekas ļoti svarīgi, ka Jēzus saka, nevis svētīgi ir taisnīgie, nu tā it kā tas būtu tā, taisnīgie un netaisnīgie. Ir tie cilvēki pareizie cilvēki un nepareizie cilvēki. Bet viņš saka, svētīgi ir tie, kas ilgojas, kam slāpst pēc taisnības. Tātad Dievam patīkams ir nevis tāds cilvēks, kurš vienkārši tagad ir izdomājis schēmu un viņu bez ierunām īsteno, neredzot to, ka sen jau situācija mainījusies un īstenībā lieta nav pareiza, bet viņam interesē cilvēks, kas ir gatavs būt atvērts un redzēt to, kas notiek. Vislabākais piemērs, lai jūs saprastu, par ko ir runa, ir, iedomājieties, tiksim, attiecības ģimenē, kur aug bērns. Tā ir konstanta vecāku problēma, tas bērns aug. Un tā attieksme, kas bija taisnīga, no tādā nozīmē pareiza, adekvāta, normāla pret šo bērnu, tad, kad viņam bija 3 vai 5 vai 8 gadi, ir viena. Bet tad, kad tas bērns ir paaudzies, tad tieši to pašu iekšējo principu dēļ, proti vēloties darīt maksimumu, lai šis bērns justos labi, man ir jāsāk attiekties mazliet savādāk. Proti dot viņam varbūt mazliet vairāk telpas un iespējas pašam pieņemt lēmumus un savukārt no citas skatu punkta varbūt ierobežot kaut kādu savu priekšstatu par lietām, kā viņām ir jānotiek. Tas nebūtu pareizi iepriekšējās attīstības stadijās, bet šobrīd tas ir pareizi.
Taisnīgums, tātad, ko es gribu jums iemācīt, ir nevis pieturēšanās pie ideoloģijas, taisnīgās ideoloģijas, bet taisnīgums ir šī, kā reiz šī tiekšanās saprast, ka situācijas mēdz būt dažādas, un mūsu uzdevums ir citam citu dzirdēt. Tas ir tāpat, kā tu nevari, piemēram, paēst, ļoti labs šis salīdzinājums. Tu nevari paēst reiz par visām reizēm vai padzerties reiz par visām reizēm. Tieši tāpat tu nevari nodibināt taisnību, kas būtu uz atlikušo mūžību perfekta. Tāpēc, ka tas, kas ir derīgs tagad, jau nākamajā mirklī vairs nav tik derīgs. Kāpēc? Tāpēc, ka mēs esam procesā vēlreiz. Un lielākumties tas, kas ir mūsu taisnība, ir tikai ceļš pretī tam, lai mēs viens otru dzirdētu, lai mēs nastas sadalītu daudz maz līdzvērtīgi un lai mēs sajustos, ka mēs esam daļa no kaut kā viena vesela. Un lai jūs vēl samulsinātu vairāk, vēl viens piemērs arī no bērnu audzināšanas, ko es arī esmu laikam vienā reizē jau pieminējis, bet man liekas, viņš ļoti uzrunājošs. Un tas piemērs bija tāds, kāpēc šīs iekšējās slāpes pēc taisnības ir vērtīgākas nekā taisnība kā gatava klišēja. Un tas piemērs bija tāds, kas man likās ļoti sakarīgs kaut kādā ziņā. Proti, iedomājieties, ka jums ir pusaudzis bērns, dēls vai meita, un teiksim, tur ir kaut kādi 11 gadi agrīnie. Un teiksim, vienā dienā šis jūsu bērns uzdod jautājumu, ka viņš grib ar saviem draugiem tur kaut kur aizbraukt prom, un tur ir kāda ballīte, kāda tikšanās, un gribētos tur palikt. Tur gribētos palikt līdz rītam. Un jums ir tāda iekšēja sajūta, ka tā kompānija nav tā labākā. Un tagad jautājums ir, kad vai jūs dosiet atļauju vai nedosiet atļauju? Dosiet atļauju vai nedosiet atļauju? un daži saka nedos, un daži saka dos. Tas ļoti jauki. Bet es jums gribētu sacīt, mīļie draugi, ka ja vecāki pateiks ne, nekādā gadījumā. Vai ja viņi pateiks, jā, labi, brauc. Tas nekas, ka tev tur var galvu nogriezt. Brauc. Tas būs viens veids. Viņi līkosies pēc klišējas, kaut kādas savas iekšējās skaidrības. Es viņiem to nepārmetu, es vienkārši to raksturoju. Viņi līkosies pēc kaut kādas iekšējās savas skaidrības. Un atkal man jāsaka tā, uz varbūt agrīnākā vecumā tas būtu pilnīgi perfekti, vienkārši neļaut to darīt, bet jo gadi iet uz priekšu, jo muļķīgāk ir vienkārši neļaut to darīt, vai ne? To jau mēs tā kā labi saprotam, bet nu tā ir klišēja. Līdz ar to mums nav jāmocās. Mums ir rekur atbildes, ja? Līdz pulkstens 11. Ne, bet vieniem jābūt mājās. Punkts. Pavisam cita situācija ir, ka tas bērns jūt, ka viņa vecāki reāli ar šo jautājumu mocās. Proti, ka viņi tā kā mēģina runāt, viņi mēģina nevis uzreiz aizliegt, nevis uzreiz atļaut, bet vienkārši runāt par šo jautājumu. Un beigās varbūt tur nezinu, kāds tas kompromiss tur rodās un kas tiek norunāts. Bet pat, ja viņi beigās nolems neļaut uz šo pasākumu doties vai neļaut tur palikt līdz rītam, ja tas būs nevis ātrs lēmums, bet lēmums, kurā būs tas pusaudzis vai tas bērns būs jūtis, ka viņu mēģina saklausīt, ka viņu mēģina dzirdēt, tas neapšaubām attiecībām būs daudz, daudz labāk. Un kaut arī vecākiem tas ir grūtāk, tomēr tas, ka mēs esam mēģinājis šo cilvēku sadzirdēt, visticamāk šis cilvēks to novērtēs. Nu, ja ne uzreiz, kā tas bieži vien pusaudžu vecumā mēdz būt, tad vismaz vēlākos gados mēs sapratīsim, ka mūsu vecāki nebija tādi cilvēki, kuri vienkārši atšuja mūs ar to, ka viņiem ir gatavs atbildes. Tieši tāpat, piemēram, ir ļoti viegli baznīcām un citiem cilvēkiem vienkārši paziņot deklarācijas. To drīkst, to nedrīkst. Tur kaut kādos, tur nezinu, dzīvības sargāšanas jautājumos. To vienkārši nedrīkst. Jautājumu atcelt. Iedziļināties tajā, ka situācijas mēdz būt dažādas, ka īstenībā jautājums nav par to, kā aizliegt, bet kā palīdzēt cilvēkiem, kuri ir nonākuši krīzēs, tas ir daudz komplicētāk. Bet tās ir šīs slāpes pēc taisnīguma. Tā pretstatā tam, ka mēs iedomātos, ka mēs jau zinām visas atbildes, un līdz ar to mēs vienkārši ražojam to, kas mums liekas pareizs, kas mums liekas vienkāršs risinājums. Ja? Tātad mācīties
savu līdzinējo izpratni par lietām neuzskatīt par absolūtu. Tātad vēlreiz, es neuzskatu arī draugi, ka mums tagad ir pie katras izdevības jāšaubās par visiem saviem principiem, ne par to ir runa. Bet runa ir par to, ka mēs saprotam, ka situācijas mēdz būt dažādas. Un līdz ar to mēs mācamies cits citu dzirdēt. Neuzskatīt sevi par taisnu, bet mācīties sadzirdēt otru cilvēku. Un tas paradoks ir tāds, ka īstenībā jo skaidrāk es mācos dzirdēt otru cilvēku, jo vairāk es domāju par to, ka tās situācijas tiešām ir paradoksāls. Tas nav patīkami, bet reizē tas ir tas veids, kā mēs viens otru redzam. Un pārsteidzošā kārtā bieži vien, tad, kad es tā godīgi mēģinu sadzirdēt citus un aizstāvēt viņu tiesības un intereses ar laiku, es arī savējās sāku saprast skaidrāk un labāk. Un ja kādam no mums ir šajā ziņā problēma, tad tas ir viens labs padoms īstenībā, jo tieši tad, kad mēs mācamies iestāties par lietu, aizstāvēt, palīdzēt tiem, kas ir vājāki, mēs īstenībā kaut kā daudz labāk sākam saprast arī to, kas notiek mūsos. Un tas lielais Jēzus apsolījums tā tad ir, ka tie cilvēki, kas būs tiekušies pēc šīs taisnības, kas būs bijuši ar šo izsalkumu, mēģināt tās attiecības uzlikt uz pareiziem pamatiem, tie piedzīvos šo piepildījumu, šo pilnību, pilnības sajūtu, šo sajūtu, ka, kā es to saprastu, ka mana dzīve ir bijusi vērtīga un laba. Un es esmu to veltījis ne tikai kaut kādām savām šaurām interesēm, bet es esmu patiešām varējis būt līdzdalīgs pie kaut kāda ļoti nozīmīga, liela procesa šajā pasaulē. Tā gandarījuma sajūta par to, ka dzīve ir bijusi tāda, kādai tai ir jābūt, izrādās, nerodas no tā, ka mēs esam noturējuši kaut kādu stāvoklu pret jebkuriem cilvēcīgiem mēģinājumiem ar mums runāt, kā dažkārt, diemžēl, kristieši to pārprot, bet tieši no tā, ka mēs esam uzdrošinājušies runāt, esam uzdrošinājušies nonākt uz naža asmens. Un šis virziens, kurā mēs esam tiekušies otru cilvēku dzirdēt un respektēt, tas ir tas, par ko mums beigu beigās ir vislielākais prieks. Jo taisnība šajā pasaulē nav panākama kā fakts. Tas nav tā, ka mēs varētu sacīt, nu, ir kaut kāda iespējams uzzīmēt tādu absolūtu taisnīgu, pilnīgi pabeigtu sistēmu. Bet taisnība ir orientieris. Šis taisnīgums ir kaut kas, uz ko mēs tiecamies. Mēs nemitīgi pilnveidojam savus likumus. Mēs nemitīgi mēģinam dzirdēt viens otru. Ja tas tā nav, kā jau sacīju, tad mēs kaut ko ļoti būtisku savā dzīvē pazaudējam. Ja mums liekas, ka mēs visu zinām, un mums neviens vairs nav jādzird, un neko vairs nevar mainīt, viss ir ideāli, tad tā ir kā likums slikta zīme, ka kaut kas ir nogājis greizi. Vēlreiz pasvītrošu, ka sākumā, protams, tas ir mazliet kaitinoši, jo, redziet, mīlēt jau par mīlestību runāt, tas ir salīdzinoši vienkārši tīpaši. Nu, mīlēt ir grūti, jā, bet no mīlestību mēs kādreiz saprotam tādas labas sentimentālas sajūtas. Tas nu tā. Bet cīnīties par otra cilvēka tiesībām un taisnību, saprast brīžiem, ka man pašam ir tādas ļoti pretrunīgas sajūtas, ka varbūt ir tāda sajūta, ka īstenībā es arī savus kaut kādas izdevīgumus esmu spiests nolikt malā, tas vienmēr ir sarežģīti un grūti. Bet tas sniedz šo iekšējo garīgo gandarību. Jā. Es esmu šeit nevis tāpēc, lai vienkārši ierakstītos kaut kādā gatavā schēmā, bet lai nemitīgi to pilnveidot, vadoties pēc tiem principiem, kurus Kristus man ir atklājis. Kristietim būt, tas nozīmē būt cilvēkam, kam slāpst pēc aizvien lielākas taisnības savā un līdzcilvēka dzīvē. Jā. Taisnīgums nav bezgrēcīgums tādā ziņā, ka tagad es esmu perfekts, bet taisnīgums kā attieksmes jautājums. Ko nozīmē taisnīgs cilvēks? Tāds, pie kura tu var vienmēr aiziet un zināt, ka viņš mēģinās tevi pa īstam sadzirdēt. Nevis atbildēs ar gatavām klišajām. Viņš mēģinās tevi sadzirdēt. Ja? Bet es gribētu vēl vienu mazu piebildi šeit
lai šis neiznāktu tā varbūt kādreiz, kad cilvēkiem liekas, ka nu kā tad īstenībā ir. No vienas puses mums tā tad jātiecās pēc šīs taisnības un jāatmācās citam citu dzirdēt, bet no otras puses mēs jau esam dzirdējuši, ka Dievs savukārt mūs pieņem un mīl tādus, kādi mēs esam. Un es garām ejot gribu pieminēt vienu ļoti svarīgu lietu, draugi. Ka arī Bībeles teksti nošķir cilvēka būtību, ja tā drīkst teikt, viņa patieso īsto garīgo saturu no cilvēka rīcības. Un kristīgie teologi bieži vien izmantoja salīdzinājumu no teātra. Ka teātri jūs skatāties, tad tur ir aktieri, un katram aktierim ir sava loma. Un tieši šo lomu, šo tēlu, ko cilvēks tēlo, veido, ko viņš rāda, senie grieķi sauc par persona. Persona bija tā maska, ko tā tad cilvēks uzliek, un tagad viņš ir šis tēls, caur kuru viņš runā, caur kuru viņš darbojas. Bet tas aktieris nav viņa loma. Labs aktieris diezgan saplūst ar šo lomu, bet tas nav viens un tas pats. Aktieris ir kaut kas viens, un tā loma, kur viņš šobrīd spēlē, ir kaut kas cits. Un to es gribu, lai jūs ņemat pie sirds, ka Dievs mūs pieņem kā šos aktierus. Viņš mūs pieņem kā tos sevis radītos cilvēkus, kuri esam nepilnīgi un problemātiski jau tagad, un mēs neviens nespējam būt taisnīgi, un mēs nespējam viens otru mīlēt tā, kā tas būtu nepieciešams. Un tie ir visi tie Bībeles teksti, kas runā par to, ka mēs Dievu priekšā pastāvam viņa mīlestības dēļ, ka mēs esam pieņemti, ka mēs esam mīlēti, ka mēs drīkstam justies, ka Dievs mūs neatraida. Bet Dievam nevienmēr patīk tās mūsu lomas. Un tos lomas viņš gribētu, ka mēs šeit tad pamainam. Un uz to attiecās ļoti daudzie Bībeles teksti, kas runā par to, ka mums ir jāmainās. Tā mūsu iekšējā būtība jau nevar īsti mainīties. Mēs esam tie, kas mēs esam. Un kā tādu mēs esam Dievu pieņemti. Bet lūdzu nesajauciet šīs divas lietas. Jo savādāk mēs nesaprotam, kā tas ir iespējams, ka no vienas puses tiek sacīts, ka Dievs mūs mīl bez nosacījumiem, un no otras puses nemitīgi šis jautājums par to, ka mums jātransformējas. Tad lūk, mēģiniet paturēt, manuprāt, tas ir palīdzoši prātā šo sadalījumu. Kad pret mani kā pret Dievu bērnu, Dievs vienmēr attiecās kā pret savu bērnu. Bet attiecībā uz to, ko es daru, viņš saka, tas nav obligāti tā. Kāpēc tu dari tieši tā? Kāpēc tu esi ieņemis šādu lomu? Kāpēc tu tieši šādā veidā sevi pasniedz? Tas nav obligāti. Un tieši tur viņš gaida šīs izmaiņas. Jo bieži vien mēs savā starpā saskaroties vairāk vai mazāk darbojamies tieši ar šīm lomām, nevis ar to, kas mēs patiesībā esam. Mācīties citam citu dzirdēt. Tā mēs varam būt par svētību sev un citiem. Vispirms šajā gadījumā par svētību citiem, bet no otras puses par svētību sev. Jo cilvēks, kurš savas dzīves noslēgumā var sacīt, ka es esmu darījis visu iespējamo, lai cilvēki man līdzās justos sadzirdēt, un lai viņiem būtu iespējas dzīvot un tikt pieņemtiem un tikt saprastiem. Tāds cilvēks nekad, es jums to varu apgalvot, neaizies no šīs pasaules ar sajūtu, ka viņa dzīve bijis totāli veltīga. Ko es neesmu droši par cilvēku, kas ir izmantojis visus savās rīcībā esošos līdzekļus, lai noturētu kaut kādas ideoloģijas. Un tad beigās ir jautājums, priekš kam tas viss, ja tev tas viss ir jāatstāj. Tas ir tas veids, šajā gadījumā šis taisnīgums ir tas veids, kā mēs piedalāmies pie pasaules tapšanas. Ja. Okay. Un kā pārdoma teksts pie tā, šeit jūs priekšā ir fragments no pirmās ķēniņu grāmatas, trešās nodaļas, kas mazliet tādā autobiogrāfiskā kontekstā man ir nozīmīgs teksts, tā iemesla dēļ, ka šis bija teksts, par ko es savā laikā uzrakstīju pirmo sprediķi savā mūžā. Es to tām mūžam atceros, ar roku rakstīju, kladītē, ļoti skaisti. Lūk, bet tātad šis pirmais sprediķi teksts vai fragments ir no pirmās ķēniņa grāmatas, un tur ir vēstīts par to brīd, nu pat pie varas nākušo ķēniņu Salamanu vai Zālamanu, kā mēs viņu kādreiz latviski saucām. Un,
Un šis tas stāsts apmēram tāds, ka šis ķēniņš nu pat ir tātad nācis pie varas Dāvida savu tēvu vietā. Un jautājums, kā tagad notiks tā viņa valdīšana un kas tur tālāk būs. Un tad mēs lasām šādu interesantu epizodi, ka kādā naktī kungs viņam parādās sapnī. Vecajai derībai ļoti interesants teksts, tāda doma tāda, nevis kaut kāda vīzija. Neviens nepretendē uz to, ka tā ir kaut kāda vīzija, bet vienkārši ir sapnis. Un šajā sapnī viņam parādās kungs, dievs. Neviens nezin kā, bet novāc sakot, kā jau tas sapņos mēs būtu. Visiem ir skaidrs, ka tas ir viņš. Un dievs viņam uzdod zelta zivtiņas cienīgu jautājumu. Saki man, ko lai es tev dodu? Kas tas ir, ko tu gribi, lai es tev dodu? Un mēs ļoti labi saprotam, ka tā ir brīnišķīga iespēja ķēniņa grāmatai pastāstīt mums kaut ko par šī ķēniņa valdīšanas principiem. Un Salamans dod tādu garu atbildi, kur viņš tātad vispirms pateicās Dievam par visu to, kas ir bijis līdz šim, un tā tālāk un tā ir projām, kas ir starp citu ļoti svarīgi, ka mēs ieraugam savu dzīvi plašākā kontekstā. Un tad viņš saka tos vārdus, ko es esmu atļāvies te izcelt Bībelē, protams, viņi nav izcelt, bet izcelt treknākiem burtiem. Viņš saka, dodi savam kalpam dzirdīgu sirdi, lai tiesātu tavu tautu, lai saprastu, kas ir labs un kas ir slikts. Ja? Dzirdīgu sirdi. Sirdi, kur dzird. Un tas iemesls ir, lai es varētu būt taisnīgs. Šajā gadījumā iztiesāt, tātad ķēniņam šī funkcija izvērtēt, iztiesāt gadījumus, lai varētu atšķirt to, kas ir labs un kas ir ļauns. Un mēs lasam, kungam patika tas, ko Salamans lūdza. Un tad sako ļoti interesanta pasāža, kur Dievs viņam atbild un saka apmēram tā, ka tieši tāpēc, ka tu esi prasījis šo lietu, proti, šo dzirdīgo sirdi, kas ir taisnīguma pamats. Tāpēc, ka tu esi to prasījis. Un neesi prasījis tās klasiskās lietas, proti ilgu mūžu, bagātību, nāvi saviem ienaidniekiem un vispār veiksmīgu izdošanos. Tāpēc, ka tu to neesi prasījis, bet es prasīšu šo lietu. Tad, ko es darīšu? Es tev iedošu to gudro sirdi. Un tieši tāpēc, ka tu neesi pēc tā dzinies un prasījis, es tev došu arī to bagātību un to visu pārējo, kas tev ir vajadzīgs. Un ja tu vēl līdz mūža galam turēsies uz šī ceļa, tad tu vēl arī ilgu mūžu nodzīvosi. Dievam ļoti, ļoti patīk šī atbilde. Ja? Un tad interesanti, Salamans pamodās, un tas ir tikai sapnis, un, bet vienalga viņš iet un sarīko saviem kalpiem svētkus. Un ļoti interesanti, kāpēc, draugi. Tie no mums, kas pazīst cilvēkus psihi, zinās, ka saskaņā ar daudziem tādiem psihologiem, tas, kas notiek sapņos, ir kaut kādā ziņā patiesāks par nomodu. Un bieži vien nomodā mēs varam daudz ko piekrāpt sevi un citus, bet sapņos mēs tur daram tās lietas, kuras pa dienu mēs nedarītu un tam līdzīgi, un tur atklājās kaut kādas tādas patiesības, ko mēs neesam gatavi runāt. Bet šajā gadījumā tas ir šis sapnis. Un šajā sapnī Salamans paprasa pareizo lietu. Un, ja saprotat, tā psiholoģiskā doma ir, ka nevis tikai apziņas līmenī viņš tiecās pēc šīs taisnīguma, pēc šī taisnīguma, taisnības. Bet tas jau notiek tajā zemapziņas līmenī, ja tā drīkst teikt. Tas ir ierakstīts patiešām viņa visdziļākajā būtībā. Un vēlāk mēs uzreiz lasam nākamais gadījums, tur ir jau uzreiz, kad Salamans iztiesā savu slaveno Salamanu lēmumu, bet nu labi, neiesim tajā iekšā, bet kopš tā laika viņš tiek parādīts kā absolūti veiksmīgākais Izraēla ķēniņš. Un kāpēc? Tāpēc, ka viņš ir lūdzis šo dzirdīgo sirdi. Izslāpis un izsalcis. Viņš ir pēc taisnības. Un tas, kurš ir izsalcis un izslāpis pēc taisnības, tiek paēdināts. Viņš šo taisnību spēja realizēt, un tāpēc, ka viņš to spēja realizēt, tas ir reāls uzplaukums viņa paša dzīvē un arī to cilvēku dzīvē, kas ir viņam līdzās. Ja. Tāds šis te vecās derības pārdoma teksts, par ko jūs varat arī paši savā nodabā vēl kādā brīdī apdomāt un pārdomāt. Bet tātad tiekšanās pēc patiesākas un godīgākas dzīves arī noved
pie šādas patiesas un godīgas dzīves. Tas ir tik elementāri un reizē tik ļoti nozīmīgi un svarīgi, ko Jēzus mums šeit atgādina. Un vēl pašās beigās es esmu intereses pēc jums vienkārši šajā lekcijā vēl iedevis papildus materiālu. Un tie ir citāti no vecā tulkojuma, tāpēc, ka vecais tulkojums dažās vietās bija konsekventāks. Un es esmu šeit vienkārši izrakstījis jums intereses pēc vēl daudzas citas vietas vecajā un jaunajā derībā, kur ir lietots šis te svētīgi ir, vai svētīgs ir, vai svētīgi ir tie un tie šie vārdi. Lai jūs redzētu, ka ar šiem svētīgi ir vārdiem parasti visā Bībeles literatūrā. Tātad tiek ievadīts kaut kāds padoms attiecībā uz to, kā mums attiekties pret lietām, kā mums dzīvot, lai mēs būtu laimīgi cilvēki. Un ja kādam ir interesi no jums, tad jūs varat palasīt šo tekstu uz priekšu. Saku to tāpēc arī cits starpā, ka nākamā nedēļa mums ir 25. Decembris. Es nebūšu tik nežēlīgs, lai Ziemassvētku dienā vēl liktu jums nākt šeit vai aicināt jūs nākt šeit. Un vēl pēc tam mums ir 1. Janvārs. Un tad es vēl varētu būt nežēlīgs, bet 1. Janvārī 2006. Ir dievkalpojums. Un mums ir sens princips, ka dievkalpojuma laikā mēs neturam neko citu šeit draudzē. Līdz ar to divas nākamās nedēļas mēs netiekamies, vismaz pirmdienās mēs netiekamies, tiksimies jau jaunajā gadā. Bet līdz ar to jums ir ko studēt par svētības vārdiem, vēl arī citās Bībeles vietās un realizēt to. Bet labi, miļa draugi, varbūt ir kādi jautājumi. Droši. Jā. Ļoti labs jautājums, vai taisnīgums gadījumā nav dziļa subjektīva lieta, kur katram ir sava taisnība, kā teiciens arī saka, un vai ir kaut kāda centrālā stīga. Un es jums sacītu tā, ka tur jau ir tā problēma, ka taisnīgums kā gatava schēma, ja jūs runājat par schēmu, nu, taisnīgums, kā tagad es jums uzrakstīšu priekšā ideālo pareizo schēmu, gandrīz nekad nebūs, nu, viņš būs subjektīvs, kā jūs sakat, vai respektīvi viņš būs tendencios, viņš būs ar savām interesēm rakstīts. Un lai neviens nestāst, ka ir iespējams atbrīvoties pilnīgi no jebkādām interesēm un uzrakstīt kaut ko absolūti universāli. Protams, ka mēs to visu rakstam, izejot no savām interesēm. Un tāpēc es mēģināju uzsvērt šeit, ka bibliskajā izpratnē taisnīgums kaut kādā ziņā ir tiešām tāds izteikti reliģisks jēdziens. Tas nav stāsts par to, ka vienkārši mēs tagad varētu pieturēties pie likuma komplekta, bet tas ir stāsts par šo atvērtību, vēlreiz man jāsaka, šo gatavību dzirdēt otru cilvēku. Un principā taisnīgi ir rīkoties saskaņā ar vienošanos. Nu, tā es varētu sacīt. Respektīvi, taisnīgi nozīmē, ka mēs iesaistamies visi dialogā un mēs no tā mēģinam pie kaut kā nonākt. Bet, protams, reālajā dzīvē jums ir pilnīga taisnība, ka ir kaut kādi principi, ap kuriem mēs vienojamies visi. Un es domāju, teiksim, arī bibliskajā izpratnē tas galvenais princips ir šī aizsardzība, ja tā drīkst teikt, vai respekts pret katra cilvēka dzīvi, tur, kur viņš dara, tur, kur viņš dzīvo viņu, tas, kas viņš ir, kāds viņš ir. Un ļoti skaidra vienošanās aizsardzība citam pret citu tur, kur mēs savā starpā miedarbojamies, kā individu sabiedrības līmenī. Šādā ziņā es nedomāju, ka es izdaru ļoti lielu pārkāpumu sacīdams, ka kaut kādā ziņā Bībeles teksti patiešām ļoti atbilst tai pārliecībai, ka īstenībā sabiedrība ir jāveido pēc tādiem principiem, ka mēs respektējam katrs savu dzīvi un otra cilvēka dzīvi, bet diezgan smalki regulējam tos brīžus, kad mēs sanākam kopā. Un to jau smiekļos, kad mēs miedarbojamies publiskajā telpā, savstarpējās attiecībās, tur mēs mācamies viens otru aizsargāt un respektēt arī tad, ja kāds to negrib darīt. Galvenais un lielākais jautājums ir vienmēr bijis, kā to dialogu nodrošināt.
Nu, kā nodrošināt to, ka no vienas puses ir kaut kāds rāmis, kurā mēs darbojamies, bet no otras puses kāds tomēr var pacelt roku un pateikt, klausieties, draugi, bet nu nav labi, ja? Jo saskaņā ar to rāmi es nekur netieku. Ja? Un tad jautājums ir, kā mēs varam par to runāt. Un, teiksim, tāpēc vecajā derībā, piemēram, tie paši farizēni rakstumācītāji sacīja, ok, mums ir Tora, mums ir šie ārēji rakstītie likumi, bet mums ir nepieciešams viņus interpretēt. Un tur ir vecajo likumi, un tur ir komentāri. Un šajos komentāros tiek meklēts tas veids, kā tad mēs varam reāli šīs lietas sabalansēt un īstenot. Un, nu, jā, es domāju, tāpēc tas ir nepārtraukts uzdevums. Tas nav pabeidzams uzdevums. Vismaz es tā neredzu to, ka to varētu pabeigt. Droši vien Juris domā, ka var pabeigt, es nezinu. Viņi reizi ar visām reizēm ir uzrakstījuši visu. Es ir perfekts. Bet es domāju, ka lietas mainās. Būt dzirdīgiem citam pret citu. Mācīties respektēt citam citu. Dīvainā kārtā liekas, ka tādā brīdī es tā kā zaudēju kaut kā, ka es kaut kā tagad esmu spiests tur pierauties un savus varbūt intereses nolikt malā. Bet ilgtermiņā tas ir tas, kas dod šo lielo dziļo gandarījumu, jo pretī mēs saņemam būtiski labāku situāciju, kvalitatīvākas attiecības. Man patīk vienā vietā pie praviešu tā ir sacīts, sējiet taisnību, tad jūs pļausiet mīlestību. Es domāju, cik daudzos gadījumos arī kaut kādās, pat arī ģimenes situācijās, nemaz nerunājot par darba vietām un tā tālāk, mēs varētu atcerēties šo principu. Mīlestība rodas tur, kur mēs sējam taisnību, un tad mēs dzirdam viens otru, mēs jūtamies sadzirdēti, un tad uz tā pamata mēs varam uzcelt kaut ko vairāk par to. Labi, mīļa draugi, mēs meditēsim.